Re! Viss ēters ir te! Pēc vētrainajām dienām pagājušajā darba nedēļā laiks brīvdienās kļuva mierīgāks, bet kāda būs janvāra pēdējā nedēļa, uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pat labam mums pievienojas tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, nu ieskicējām jau pagājušajā nedēļā vētras, puteņi, aplidojums, daudz nepatikšanu laikapstākļu dēļ, tā var teikt. Nu, vai ir cerības, ka tā šī nedēļa ir atnākusi solot mums rāmākus laikapstākļus? No vienas puses būs rāmāk, jo vējš nebūs tik stiprs, bet uz ceļiem joprojām situācija brīžiem būs ļoti sarežģīta, jo turpināsies janvāra tāda raksturīgākā īpašība ļoti svārstīga gaisa temperatūra. Vairākas reizes mēs šonedēļ dabūsim atkal sala pastiprināšanos, kam sekos atkusnes un tās šūpoles nošūposies šonedēļ vismaz trīs reizes. Un ja nedēļas sākumā nokrišņi būs maz šodien, sīks sniegs austrumos, citvietas smidzinošas lietas un slapdraņķis, rītdiena pat itin saulaina, tad no trešdienas vakara nokrišņi būs ļoti bieži. Un ja Kurzemē tas būs pārsvarā lietus, tad valsts centrālajā daļā gan lietus, gan sniegs uz maiņām, austrumos pārsvarā sniegs un slapšs sniegs, līdz ar to ceļi kopā ar nokrišņiem un svārstīgo temperatūru būs ļoti bieži slideni, un brīžiem nedēļas otrajā pusē braukšana sarežģīs arī pati snikšana samazinot redzamību, ceļi būs apsniguši, un šobrīd šis process, kas visu janvāru turpinās, tam neredz joprojām pārskatāmā nākotnē galu. Atlantijas cikloni ar vienādu trajektoriju turpina virzīties pāri Eiropai, no okeāna tie sasniedz Skandināviju, mūsu Baltiju, uz brīdi ienes siltumu un tad pagriež uz dienvidiem un virzoties tālāk uz dienvidiem, tiek kā parauj līdzi augstumu no ziemeļiem un tad uz brīdi pie mums ierodas sals un sniegs un tad seko nākamais ciklons. Turklāt šo trajektoriju nepārtraukto gan diezgan nepatīkam izjūtam mēs, jo daži cikloni pagājušā nedēļā bija ļoti stipri atnesot vētru. Šonedēļ tā nebūs. Stiprākās brāzmas būs līdz 15-18 metriem sekundē pārsvarā nedēļas otrajā pusē piekrastē. Bet pagriežoties uz dienvidiem, šie cikloni ļoti strauji sasniedz Eiropas dienvidu austrumu daļu Balkānus un Melnās jūras reģionu. Un pēc 1. Janvāra vētras, 14. janvārī, kas Latvijā bija ciklons sasniedz Balkānus, tur atnesot salu un sniegu, un līdzīgi ir arī šorīt, piemēram, Grieķijā, lielākajā daļā Grieķijas šodien spēkā ir sarkanais brīdinājums par stipru snikšanu, pat Krētā, tātad vidusjūras salā, un jau šorīt gaisa temperatūra, piemēram, Rīgā ir šobrīd Rīgas centrā 0 grādu, Atēnās ir plus 1 grāds, un no piekrastes, kā ir mazliet tālāk, tā lielākajā daļā Grieķijas šorīt temperatūra ir krietni zem nulles, pat tuvu mīnus 10 grādiem, tā ka Grieķijā šorīt tiešām ir līdzīgi kā Latvijā. Liepājniekiem un Ventspilniekiem aiz loga pat ir siltāks nekā Atēnās. Tā ka dinamiski laikapstākļi noteikti varu izcelt rītdienu, kas būs ar atkusni lielākajā valsts daļā un sauli. Rītdiena būs nākamā, šīs nedēļas gaišākā, patīkamākā diena. Nu, pēc tam atkal jārēķinās ar straujām izmaiņām, debesīm noskaidrojoties naktīs sals, ko atkal nomaina atkusnes nokrišņi. Un svarīgākais noteikti liekamais auss, ka braukšanas apstākļi joprojām būtiski neuzlabosies. Ir jārēķinās, ka gandrīz jebkurā brīdī dodoties ceļā aplidojums un snikšana slikti apstākļi var būt mums priekšā. Tāda šī nedēļa varētu teikt tā bez lielām izmaiņām. Tu brīnišķīgi ieskicēji man šķiet tos iemeslus, ja, kā nāk ciklona vienā trajektorijā, griežas uz dienvidiem, parauj līdz augstumu no ziemeļiem. Bez tās šūpoles. Tas izskaidro tās laika šūpoles. Silts, augsts. Kas tos straujos vējus izskaidro? Arī tā straujā ciklona pagriešanās uz dienvidiem? Kāpēc mums ir tik plūstošas dienas bijušas? Jā, lielā mērā, jo virs Krievijas atrodas ļoti augstas gaismas, ilgstoši Eiropas rietumos siltas, un šī sadursmi zona, kur veidojas spēcīgākie cikloni un tā trajektorija iet pāri Skandināvijai un Baltijas valstīm, arī ir iemesls, kādēļ brīžiem vējš ir ļoti stiprs, bet kopumā apstākļi, kas cikloniem liktu kļūt spēcīgākiem, šajā nedēļā nebūs tik labi, līdz ar to cikloni tiešām izteikti vājāk, un kā jau teicu, brāzmas līdz 15-18
11 metriem sekundē ne īpaši stiprākas, bet ilgtermiņa prognozes arī vismaz pagaidām nerāda, ka, piemēram, februārī šis process varētu beigties. Visticamāk jau beigsies, ja ne februāra sākumā vidū, tad vismaz beigās, bet šobrīd nav izteikta tāda pazīme, kas norādītu, ka šis process beigtos. Bet es droši vien esat pamanījuši, arī skatītāji ir pamanījuši, es sekoju līdz un ik pa laikam arī jūs informēju par to, cik diena ir kļuvusi garāk vai īsāk. Mēs esam atguvuši jau vairāk nekā stundu dienas gaismas, un pēc divām, trim nedēļām jau saule būs pietiekami virs apvāršņa, lai jau sāktu tiešām būtiski pēcpusdienās ietekmēt laikapstākļus, ka februāra vidū jau saulainās atkušņa dienās temperatūra vēl mazliet uz augšu parauj saule, kas jau silda. Tā ka drīz jau tāpat tās pārmaiņas sāksies, nekur neliksies. Paldies! Es domāju, ar šo pozitīvo noti arī šorīt varam atvadīties. Paldies, Tom, par šo prognozi. Ar gaismas augšupē. Jā, un par gaismas celšanu. Jā, nu jau beidzot tiešām to gaismiņu var arī sākt just, ka vakar vēl bija tumšāks, nu vai pirms nedēļas vēl bija tumšāks.